Vienu uzņēmumu gadījumā, ja mēs viņu šeit lokalizējam, tie ir aptuveni 15 miljoni eiro tiešie nodokļu ieņēmumi mēnesī. Nevis gadā, bet mēnesī. Tā bija mana galvenā tēze kolēģiem. Ņemam no šīs birokrātiskās barjeras, uzticamies viens otram, samazinām visas šīs prasības, kas mums ir, domājam savādāk. Šobrīd man bija viena cipara, tie bija mazāk par 10%. Es domāju, kur mēs esam tā nolaidušies. Ir, kur baidās, ja ir, kur pasaka kripto un pasaka pagad, tā kā varbūt, ka nē, ja. Amerika to izdarīja. Tas laika jautājums, kad arī mēs to darīsim. Sveiciens visiem! Šis ir podcasts par kriptoaktīvu jaunumiem Latvijā un ne tikai. Un šodien mēs esam ciemos pie Viktora Valaņa. Sveiks, Viktor! Sveicināti! Paldies, ka uzņēmi mūs savā kabinetā. Prieks uzņemt par tādām foršām tēmām parunāt. Super prieks dzirdēt, ka tā ir forša tēma tev personīgi. Jā, un šodien parunāsim par kripto, par mikroregulējumu, par konferenciju, par valsts situāciju un dažādām citām interesantām lietām. Un pirms mēs varbūt sākam, es gribētu uzteikt, ka esat izdarījuši labu darbu kopā ar ekonomikas ministriju un arī Saeimas budžeta komisiju šajā mikroregulējuma ieviešanā Latvijā. Un varbūt tu pašā sākumā vari mums pastāstīt, kāds tad bija šis process, lai nokļūtu no 2022. gada, kad šis parādījās, kad Eiropā būs šis vienotais kriptoaktīvu regulējums, līdz šī gada janvārim, kad tas tiešām stājās spēkā. Es domāju, ka te būtisku lomu spēlē arī asociācija. Es jau kādu pusotru gadu esmu kā ministrs, jauns ministrs, un man bija iespēja vienā no pirmajām dienām tikties ar nozares asociāciju. Reinis Notiņš atnāca pie maniem kopā dažiem nozares uzņēmējiem un pastāstīja, kas jau notiekās šajā nozarē Latvijā, kādu uzņēmumu jau darbojās un kāds ir tas potenciāls un kur mēs esam. Un patiesībā tas tā unikālā iespēja, kad mēs visi tuvojamies 25. gada 1. janvārim, visa Eiropa tuvojās uz vienas starta līnijas nostāties un ka mēs varam šaut ārā un būt kaut kur arī potenciāli līderi. Mēs jau toreiz strateģiski pieņēmām lēmumu, ka mums jādara viss iespējamais, lai šis mikroregulējums būtu pats pievilcīgākais Eiropā un labākais regulējums, kādu no uzņēmēju perspektīvas varētu saņemt. Un, protams, tie uzņēmumi, kas jau darbojās šajā nozarē un kas labi zina, ko tad sagaida šīs lielās kompānijas, viņi arī bija lielākie padomdevēji mums, kad mēs secīgi gājām cauri visam šim likumdošanas ciklam un, manuprāt, mēs to arī panācām, ka uz 1. janvāra Latvijā ir labākais regulējums Eiropā. Un tas ir milzu potenciāls, tā ir jauna tautsēmniecības sadaļa, ko mēs varam Latvijā šeit atvērt. Es domāju, ka visiem neatlaidīgi strādājot, mēs arī to panāksim, jo visi pamatbāzes elementi mums šobrīd ir. Mums šeit ir ļoti gudri cilvēki, kas jau šobrīd pasaules līmenī darbojās šajā biznesā, kas sniedz dažādus pakalpojumus kripto nozarē, un viņi jau sevi pierādījuši. Viņiem nav nevienam vairs nekas jāpierāda. Viņi nodarbina ļoti daudz cilvēku, ap 400 cilvēku jau šobrīd darbojās. Uzņēmuma apgrozījums arī ir jau 10 miljonu mērāms. Tas viss jau notiek. Mums ir iespēja to visu celt augšā uz 1000, celt augšā uz miljardiem. Tas viss ir iespējams. Un tas pats labākais tas, ka no 25. gada 1. janvāra mēs esam uz vienas starta līnijas, un mēs citas starpā, manuprāt, jau priekš uzrunāšanas, priekš pierunāšanas esam jau šobrīd padarījuši labu darbu, jo to es zinu, vairāk uzņēmumi jau ir pieteikšies un jau reāli ir iesnieguši jau šos te izvērtēšanai nepieciešamos dokumentus. Un es ļoti ceru, ka viņš šīs licences iegūs un mums šeit parādīsies šie lielie pasaules vārdi. Tā kā tas viss ir mūsu rokās šobrīd. Jā, ļoti labi. Tu jau arī pieminēji, ka mums jau ir vairāki šādi lielie uzņēmumi, kā piemēram tas pats Nextpay, Gravity Team. Mums jau ir diezgan liela spēlētāja jau šobrīd šeit Latvijā. Bet kā tev šķiet, kas ir tas pats labākais, kā mēs pieminējam mikroregulu? Tiešām mums ir izveidots viens no labākajiem piedāvājumiem visā Eiropā. Ja es pat nebaidīšos teikt pats labākais kopā ar sadarbībā ar Blokķēdes attīstības asociāciju. Un kā tev šķiet, kas ir tie soļi, kas mums ir jāveic, lai mēs varētu uzrunāt
uzrunāt vēl šīs kompānijas. Tāpēc, ka ziņās ir redzētas tur dažādas spekulācijas un lietas par dažādām lieliem uzņēmumiem, kur potenciāli varētu licencēties Latvijā. Bet kā piesaistīt vēl? Kas mums vēl jādara? Mēs šajā piesaistē esam diezgan apbraukājuši arī visu pasauli, gan es personīgi, gan arī mani ministrijas kolēģi, un iesaistot arī mūsu daudzās pārstāvniecības, kas mums pasaulē atrodas. Mēs esam vienu otru uzņēmumu uzrunājuši Arābu valstīs, esam speciāli braukuši turien, lai tiktos. Esam uzrunājuši ASV un arī tur speciāli braukuši, tā skaitā Gravity Team arī kopā ar mums brauca, piedalījās mūsu biznesa delegācijas braucienā, lai veidot šos kanālus, kontaktus. Un tam visam jānes ir dienas beigās, tam visam ir jānes rezultāts. Tie pirmie rezultāti, pa ko es jau šobrīd zinu, kad ir uzņēmumi, kas jau ir izvēlējušies Latviju kā savu potenciālo vietu, kur viņi izņem šo licenci un varētu veidot tālāk savu uzņēmējdarbību tieši no Latvijas. Ja tas notiksies un mēs izcīnīsim tiešām kaut vienu no šiem lieliem uzņēmumiem, ka viņi šeit atrod savu jaunās mājas, tas būs milzīgs panākums, tas uzreiz iedos milzīgu atrāvienu, milzīgu tādu atspērienu visai nozarei, un uz šeien sāks arī no citām valstīm braukt talanti, pievienoties gan uzņēmumu, viņi sapratīs to, ka šeit ir tā ekosistēma, kur viņus gaida. Man būtu grūti nosaukt šodien vēl Eiropā, tagad uzreiz tā pateikt, kurā valstī varbūt jūs ar šo tēmā esat dziļi iekšā, kurā valstī vēl var apmaksāt uzņēmumu pamatkapitālu, izmantojot kripto Eiropas Savienībā. Tas ir, es tev nedaudz pārtraukšu, tas ir tāds unikāls gadījums visā Eiropā, un nekas tāds nav redzēts iepriekš, un to mēs arī dzirdam. Precīzi, un tas parāda arī šiem nozares uzņēmumiem, te kaut kas notiekās, te ir gatavi iet kaut kādām, mēs skatāmies aktivitātes aiz okeāna ASV, un tur prezidents arī ir ļoti atvērts visam šim, viņš arī saprot to, ka tur ir nākotnes potenciāls, un jo ātrāk lec iekšā, jo labāk. Tāpat arī mums šeit Latvijā, es domāju, ka tā vairs nav nekāda jauna lieta, ja? Bet viņa nav tā līdz galam, viņa šobrīd ir iegūst to tiesisko rāmi visās valstīs, viņu sāk sistematizēt, ja? Un te parādās tā mūsu iespēja tajā brīdī, ka šiem uzņēmumiem no tādiem globāliem spēlētājiem nākas kaut kur lokalizēties, ja, ka te mēs viņus varam dabūt un dot arī tālāk tās iespējas, ka viņi no šejienes jau tālāk attīsta savus dažādus produktus, un arī savā ziņā kā simbols tādai ekonomikas atvērtībai, simbols jaunām idejām, inovācijām, kas arī kā magnēts tālāk piesaista pilnīgi visus. Tā kā es domāju, tas solis strateģiskais domāt par regulējumu tādu, lai viņš ir reāli labs. Mēs viņu pieņēmām jau laicīgi uzreiz, tās bija viena no pirmajām dienām. Šobrīd mēs varam redzēt jau rezultātus. Mums tiešām ir, mums ir labs regulējums, mums ir pirmie uzņēmumi, kas izsaka vēlmi šeit lokalizēties. Forši, ja mums kaut viens no šiem globāliem būs, es domāju, mums neviena jauna biznesa centra uzbūvēs, lai šiem darbiniekiem, kas varētu pēc tam nākt strādāt, lai viņiem būtu, kur strādāt darbvietas, tas būs liels notikums. Un es pavisam piekrītu, mums vajag dabūt tos pirmos lielos spēlētājus šeit, lai no tā veidotos šī ķēdes reakcija. Tāpēc, kad jebkurā nozarē, kad mēs redzam, vai tā ir kripto nozara, vai tas ir cits finanšu sektors, ja kāds lielais spēlētājs ir drošs, kad ir, teiksim, Latvija, ka mēs paši esam droši, bet ka Latvija ir laba vieta, lai radītu kripto uzņēmumus. Domāju, ka vairāki mazāki un arī citi izmēru uzņēmumi noteikti sekos. Un paskatoties uz šo te visu, tu pieminēji 1000, tu pieminēji miljardus. Kā tev liekas, kāds būtu šis te potenciālais Latvijas budžeta papildinājums, ja mēs ņemam vērā, ka mēs piesaistam šos te kripto uzņēmumus, tur teiksim tuvāko 3, 4, 5 gadu laikā? Jo mēs redzējām, es nedaudz iestarpināšu, Binance Lietuvā bija 4. lielākais nodokļu maksātājs. Milzīgs uzņēmums bija ar šo te Electronic Money Institution licenci tur. Kas varbūt notiek? Varbūt tev ir kaut kādas prognozes?
Es esmu redzējis dažādas aprēķinas. Mēs, protams, runājušiem uzņēmumiem, mēs arī skatāmies to potenciāli, bet tas, lai saprastu, tas vienu uzņēmumu gadījumā, ja mēs skatāmies no nodokļu ieņēmumiem, tad vienu uzņēmumu gadījumā, ja mēs viņu šeit lokalizējam, tie ir, man ir bijuši konkrēti aprēķini, aptuveni 15 miljoni eiro tiešie nodokļu ieņēmumi mēnesī. Nevis gadā, bet mēnesī. Tas ir no viena uzņēmuma. Tas no viena uzņēmuma, Tad jūs iedomājaties, kāds tas ir atspaids, un mēs te runājam ļoti daudz par valsts drošības spēju stiprināšanu, par dažādiem izaicinājumiem, kur šodien nepieciešams ir finansējums. Šeit mēs varam gan attīstīt ļoti augsti apmaksātas darba vietas, gan attīstīt inovācijas, zinātni. Tas ir ļoti daudz šīs pievienotās vērtības un arī iegūt starptautisko reputāciju. Arī starptautiski sev ļoti labi izskanēt, veidojot šeit kā tādu centru. Ja. Un tāpat laikā arī iegūt ļoti liels resursus mūsu pašu dažādu neapšaubām vajadzību īstenošanai. Tā kā tas ir un nevēlt es redzu to, ka ne jau mēs vienīgie to darām, ne jau mēs vienīgie par to cīnamies. Tikai man tiešām ir prieks par tiem uzņēmumiem, kas ir šeit Latvijā, jo tagad ir šīs nozars pārstāvi, kas tiešām ļoti aizrautīgi, ar tādu milzīgu deksmi, un viņi visi globāli. Un, kad es ar viņiem runāju, mums ir ļoti paveicies, ka visi šie cilvēki, kas darbojušies uzņēmumos, viņi ir lieli patrioti, un ka viņi, nestoties to, ka viņi varētu savu uzņēmumu mierīgi šodien pārcelt uz Parīzi, San Francisco, vienalga, tas ir viņi globāli spēlētāji. Viņiem nav nozīmes, kur viņi atrodas, varbūt pat atsevišķos gadījumos viņiem pat pavērtos vairāk iespējas, bet viņi ir šeit uz vietas, viņi savus galvenos birojus tur šeit, un palīdz mums kā valstī cīnīties par citiem, kas varētu vēl atnākt šeit un darboties šajā nozarē. Tā kā pašiem nozares uzņēmumiem, kas jau darbojās, kur ir, es ticies, jauniem pušiem, kas fantastisks lietas dara, un kuri jau ir sev parādījuši, kas nāk tiešām ar tādu deksmu un palīdz mums šeit pievilināt vēl tas pats Gravity Team šī komanda. Viņi ir riktīgi. Tiešām prieks par tādiem cilvēkiem, kas ir radījuši kaut kādu pilnīgu jaunu lietu, darbojas tajā biznesā un palīdz mums. Tā skaitā arī dibināt kontaktus, kas jāatzīst mums pašiem būtu ļoti grūti atrast, tikt pie galvenajiem un saprast, kur tad ir tie īstie cilvēki, kurus tad vajag uzrunāt tajā biznesā. Jā. Tas nebūs tā, ka tev tur aizsūtīsi vēstuli CEO un viņš tev tagad tur uzreiz brauks pie tevīm. Jā. Tur arī kaut kādas rekomendācijas, kaut kādi cilvēki un šie nozares spēlētāji mums ir daudz palīdzējuši šajā visā. Jā, pavisam noteikti piekrītu. Mēs arī ļoti draudzējamies ar Gravity. Gravity mums arī palīdz veidot šo konferenci Unblock, kur tu teiksi atklāšanas runa 23. aprīlī. Un jā, es tā pavisam piekrītu. Un ja mēs arī paņemam šo licencēšanās jautājumu, ka tu pieminēji uzrunāt šīs kompānijas, lai viņas brauc šeit, mums arī noteikti jāņem vērā ir licencēšanās ātrums. Ja mēs skatāmies uz šo licenci, esmu runājis pēdējā mēnešu laikā arī uzrunājot kompānijas piedalīties konferencē, braukt uz Unblock aprīlī, uzrunājot šīs kompānijas. Es redzu, ka, teiksim, Nīderlandē vai Vācijā daudz cenšas iegūt šo licenci, bet viņiem tas gaidīšanas periods ir 9 līdz 18 mēneši, kas ir ļoti ilgs. Tajā pašā laikā arī Latvijā, ko tu jau minēji, šis process ir diezgan tāds pātrinātā veidā un 3 līdz 6 mēneši, kas arī ir diezgan ļoti pievilcīgi, jo kamēr lielās biržas nebūs ieguvuši šo licenci, viņas principā nevar turpināt savas operācijas. Mums arī ir ļoti svarīgi atzīmēt šeit, ka ja šis uzņēmums dabūs Latvijā šo licenci, viņš potenciāli arī cels savu reputāciju, jo Latvija ir visādā ziņā no dažādiem viedokļiem arī ir padarīta kā vieta, kur kur var pateikt tā, ka tā ir pilnīgi droša vieta finanšu tirgiem. Ja tu darbojies Latvijā, tas nozīmē to, ka kad te ir visi finanšu riski ir novērsti, ja, kad mēs nevaram runāt par kaut kādām tur šīm naudas atmazgāšanām. Jāatcerieties viss, kas tas stāsts, kas bija, kur mums bija šī finanšu bedra, kad mums bija finanšu kapitālais remonts. Šobrīd šī sistēma pilnībā sakārtot. Mums ir absolūti sakārtot, un mēs arī šobrīd radam arī šo normu interpretāciju, lai mēs varētu būt ātrāki, lai mēs varētu atgriezt to ātrumu, kas ir vajadzīgs finanšu tirgiem.
Un šajā gadījumā es domāju, ka arī šeit mēs ļoti strādājam pie tā, lai būtu šis nepieciešamais ātrums un lai visa šī caurskatāmība šiem procesiem, lai viss būtu arī pietiekošā līmenī. Un no savas puses arī ļoti sekojam līdz. Mums Latvijas Investīcija attīstības aģentūra ļoti aktīvi strādā šiem projektiem, konkrētiem arī šiem uzņēmumiem, palīdzot viņus konsultējot. Tā nav vienkārši lieta. Es saprotu, ka pēc viena otra valsts to dara ļoti ilgu laiku, ka viņi nevar tādā ātrumā izdarīt, bet mums šī finanšu pratība un finanšu pieredze dažādiem uzraugiem, mēs tiešām, es teiktu, ka mēs esam šobrīd daudz soļus priekšā un varam būt daudz profesionālāki un arī esam daudz profesionālāki nekā varbūt citas valsts, kas skatās uz dažādiem šiem regulējumiem un viņiem tas ir kā jaunums. Ja? Mēs tam visam izgājam cauri, mēs zinām, kas tas ir, ar ko jāreitinās, kas ir tās galvenās lietas, kas ir jāprasa, kas ir. Bet protams, tur ir arī pašiem uzņēmumiem, tur ir diezgan, tā teikt, jāiespringst. Tur tas nav tāds vienkārši pasākums, saņem šīs atļaujas, tāpēc arī ir šie garie laiki, bet Latvijā tie laiki ir pat 2 un vairāk reizes īsāki nekā citām valstīm. Tāpēc mēs mērķiecīgi gājam to, lai mums būtu labākais un arī ātruma ziņā. Mēs esam, es domāju, soli priekšā, un es ceru, ka arī šeit mēs būsim vieni no pirmiem, kas nāks ārā šīm ziņām, ka šīs licences ir, mēs tagad nesteidzamies kaut kādiem tur priekšpaziņojumiem, mēs arī nesaucam šos uzņēmumus, kas ir, bet uzņēmumi, protams, ir ar pasaules līmeņa vārdiem, ar kuriem mēs šobrīd strādājam. Jā, es ļoti ceru, ka līdz konferencē mums vēl būs kāds uzņēmums, ko mēs varēsim konferences laikā teikt, ka šis ir tieši tas, kas pateicoties šim darbam, kas ir ielikts pēdējo gadu laikā, arī ir pieņems lēmumu licencēties Latvijā. Visi cer, bet tas jau mēs arī turpinam strādāt arī ar citiem uzņēmumiem, lai, kad arī citus aicinam vērtēt, un darbs jau nav apstājies nevienā brīdī, tā kā mums arī ir vēl diezgan daudz jāiet uz priekšu, lai būtu tiešām taustāms rezultāts. Un tā kā ir šo uzņēmumu pieplūdums un ir šīs vairāk licenču pieteikumi Latvijā arī sākot no šī gada janvāra, no tavas perspektīvas, kā ir mainījies varbūt valsts aparāts, vai mums ir vairāk cilvēku, kas tiešām saprot no šīm kriptolietām gan Latvijas bankā, gan ekonomikas ministrijā, vai tie paši cilvēki, kas jau ir darbojušies šos gadus, ir īpaši apmācīti, lai viņi saprot, kā šie uzņēmumi darbojās? Mēs tā kā tāds driving force visā tajā, mēs ejam ar visādām dažādām idejām, velkam kopā ar nozari un nākam un stāstam. Es domāju, ka ir mainījies pozitīvā ziņā. Pirmkārt, Latvijā no šī vārda neviens nebaidās. Es neesmu redzējis, kad kāds nobītos. Ir kur baidās, ja ir kur pasaka kripto un pasaka pagad, tā kā varbūt, ka nē. Ja? Bet mums tādā ziņā mēs esam pieņēmuši jau kaut kāds lēmums, tas pats par to pamatkapitālu. Mēs arī sākumā domājam, vai tas kā būs šo ideju nest, ja, bet viņi aizgāja un viņu izdevās pārliecināt, un šobrīd jau tas vairs nav tik sveša lieta, ja. Bet pats galvenais, vajag skatīties, kā mēs varam vēl vairāk atvērt tās durvis, jā, vēl vairāk parādīt to, kad šeit lai tieši piesaistītu šo starptautiskos uzņēmumus, lai viņi redz, ka šeit tā ekosistēma kopumā ir ļoti atvērta šim kripto, ka te ir cilvēki, kas to saprot, ka te ir cilvēki, kas ir, kuriem ir zināšanas pa šo industriju, un Latvijā viņi ir. Un te jau tā galvenā lieta, ka Latvijā viņi ir daudz, un ka te ir vesela super jaudīga ekosistēma, par kuru varbūt ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē varbūt pamaz ir dzirdējuši, ja, bet tiešām ir prieks, kad tie uzņēmumi, kas sevi pieteikuši pasaules līmenī, kad arī ar viņiem mēs esam spējuši kopā tos pasaules dažādus uzņēmumus uzrunāt, tiklīdz kāds šeit nosēdīsies, tas būs liels notikums. Jā, pieminēji par durvju atvēršanu. Kā tev šķiet, kas vēl mums būtu jādara? Es saprotu, ka mēs braucam uz konferencēm, gan asociācija brauc uz konferencēm, gan jūs personīgi, un ir vēl daudz kompānijas, kas reklamē Latviju, bet kā liekas, kas vēl būtu jāizdara, lai mēs tiešām Latviju noliktu uz tās pasaules kripto kartes, kā varbūt kripto galvaspilsētu?
Ja mēs ļautu nomaksāt nodokļus ar kripto, tas jau būtu, es domāju, mēs tad būtu pasaules uzmanību, momentāli būtu šeit, būtu pasaules uzmanību, un es domāju, tie būtu uzņēmumi, kas momentāli gribētu nākt šejieni, veidot savu biznesu, veidot savas mācas kompānijas šeit, ja viņiem tāda iespēja būtu nomaksāt nodokļus ar kripto. Tas ir viens no bet tur arī mums ir ceļš ejams, mājas darbs ejams, un tas, tā ir tāda lieta, kas vēl nav izdarīta, jā, bet viņa virmo gaisā, un mēs no savas puses katrā ziņā būtu gatavi to virzīt tālāk, jo mums jau, godīgi sakot, mums jau nav ko zaudēt. Mēs varam tikai un vienīgi iegūt. Mums ir visdažādākie kontrolas drošības mehānismi, kas mums palīdzētu laicīgi noreaģēt, ja kaut kas notiktos, būtu kāda riska parādītos. Bet, protams, ja mēs to atveram tādā lielākā rāmī, ja, tad, protams, mēs varam arī šādi tad kaut kur iekrist, ja? Bet no tā absolūti nevajag baidīties. Mēs braucot mašīnu arī varam iekļūt avārijā, bet cilvēki turpina braukt mašīnā. Viss kārtībā, ir daudz lielāka ieguvuma no tā. Un uz kripto arī tieši tā vajag skatīties. Tie ieguvumi, kas nāk tam visam līdzi, ir daudzkārt lielāki. Un mums ir iespēja būt tādiem pirmajiem, ja, kas iet un dara, un darām, šis strādā, parādīt to, un tas arī parāda, arī dažādi investori acīs, kad šeit ir gatavi kaut kādām jaunām lietām. Un mēs no tā varam tikai iegūt. Tas nav tā, ka mums būtu kaut kas nenormāli jāsargā, kaut kas, tur Šveices banku sistēma, ja, kur ir tur tradīcijām bagāti, un viņi tur jāsargā, lai nav kāda satricinājuma. Arī viņi iet kripto. Tāpat viņi iet iekšā tajā, viņi saprot to. To dara visi amerikāņu lielie pensiju fondi, viņi visi iet tajā visā iekšā. Jautājums, jo viņi saprot, ka nav opcija, ir jādara tas, jā. Un jo tu to ātrāk izdarīsi, varbūt uzņemsies mazliet vairāk risku, tu spēsi piesaistīt lielāks labums tam visam. Un, manuprāt, mums ir jārāda šī priekšzīme. Jā, šis ir ļoti interesanti, ko tu pieminēji par lielajiem pensiju fondiem, par Šveices bankām. Kādu laiku atpakaļ viena no mūsu asociācijas biedriem Janīna Vinklera, viņa iesniedza Mana balss LV priekšlikumu par strateģiskajām bitcoin rezervēm Latvijā. Varbūt tu vari pakomentēt, kā tu uz to skaties un varbūt no kuras puses vai perspektīvas tev šķiet, ka Latvija kā no valsts budžeta varētu tiešām paņemt šos te līdzekļus un kādu apjomu varētu potenciāli piešķirt, lai varētu veikt šīs strateģiskās rezerves. Par to arī daudz, kas ir runāts. Jā, es domāju, ka tas arī, ASV tikko pieņem tādu lēmumu, jā, Trumps to izdarīja, un ne jau viņš tāpat vien to darīja. Tas ir tieši tāpat, kā visi arī Amerikas lielie pensiju fondi iet iekšā, un ar nelielām, bet tomēr ar būtiskām tādām paketēm viņi iegādājās šo kriptovalūtu, ja, un tas tikai Amerika to izdarīja. Tas laika jautājums, kad arī mēs to darīsim, vai mēs to varam izdarīt ātrāk. Manuprāt, jā, es tur neredzu nekādas būtiskas liels riskus. Tas ir veids, kā tu arī savā ziņā simboliski parādi, ka tu uzticies tam visam, ka tu tici tā visa attīstībām, viss tas, kas saistās ar Web3, ka tam visam ir nākotnē, ja, un darbojies tajā visā. Tas ir... Es tam neredzu arī, kad man jau pašā sākumā prasīja man komentāri, es arī biju ļoti pozitīvi par šo, un es domāju, ka tas ir tikai, ja mēs skatāmies, ir valsts strateģiskās rezerves, ir mūsu pašu pensionāru nauda, nākotnes pensionāru nauda, visi naudas uzkrājumi, kas ir otrā pensiju līmeņa uzkrājumi, ja, kas tie ir ļoti nopietni miljardi, ja, kas pamatā visi, viņi jau šodien ir ārpus Latvijas, lielā mērā viņi ir daudzās citās ekonomikās, tur Latvijā ir, šobrīd man bija viena cipara, tie bija mazāk par 10%, es domāju, kur mēs esam tā nolēdušies, tas ir... Jūs ir sainos tās kaut kādos S&P 500 un tādos indeksu fondos, jā. Kur mēs esam nonākuši, ja, kas tas ir, vai tiešām mēs paši nevaram, un
Saimā arī notiek diskusijas celt augšā vismaz tur 20%, lai būtu Latvijā paliktās naudas, bet tas arī parāda to, ka arī te ir tā iespēja ieguldīt kaut kādos citos alternatīvos. Mēs jau redzējām vienu brīdi arī šie te uzkrājumi gāzās lejā, vai ne viss tas, tur arī viss tā nav tik viennozīmīgi. Ilgtermiņā, jā, bet arī šeit ilgtermiņā, ja mēs pastamies to bildi, viņi jau diezgan ienesīgi rāda, tā kā. Jā, ilgtermiņā, ja mēs paskatāmies uz Bitcoinu, viņš 21. 22. gads tur nedaudz bija uz leju, bet principā mēs diezgan stabili gadu no gada principā ejam uz augšu, jā, es to pilnībā piekrītu. Jā, mēs laiku par kripto runājam, varbūt nedaudz vairāk pieminēja arī, ja būs vairāk kripto uzņēmumu, noteikti arī celsies gan zinātnē līmenis, bet būs arī daudz vairāk augstu kvalificēts darba spēks un varbūt nedaudz pieskaroties par jaunu uzņēmumiem. Kā tev šķiet, kas ir jāiedod jaunu uzņēmumam, lai viņš tiešām būtu veiksmīgs? Mums ir daudz labu piemēru. Principā mums ir 2 unikorni, es gribētu teikt, gan Printfuls, gan Printify. Viņi tur nedaudz bija atsevišķi, bet tagad viņi ir sagājuši kopā. Mega unikorns. Mega unikorns, jā, viens mums pāris kādu brīdi atpakaļ. Mēs arī runājam ar Krišu Pujātu no Gravity. Es viņam arī uzdevu šo te jautājumu, vai Gravity ir unikorns. Viņš diezgan lakoniski atbildēja, ka, lai kaut ko nosaukt par unikornu, tad akciju vērtībai ir jābūt novērtētai šajā te miljardu apjomā. Bet jā, kā tev šķiet, kas ir nepieciešams jaunu uzņēmumu? Ko valsts viņam var iedot, kā var palīdzēt, lai pirmām kārtām tu vispār kaut ko varētu izveidot, bet otrām kārtām, jā, kāda ir tā vide Latvijā, lai izveidotu šis te unikorns? Kādas ir organizācijas, kas to palīdz darīt? Protams, ir ekosistēma. Mēs atbalstam ekosistēmu. Mēs šobrīd jau budžeta bāzē mēs esam ielikuši naudu, tie daži 100 000, lai vispār ekosistēmu atbalstītu kā tādu. Ja? Protams, mums ekonomikas ministrijā vien šobrīd ir tikai šajā gadā 250 miljonu eiro dažādās atbalsta programmās, kas arī šiem jaunu uzņēmumiem ir pieejami. Bet jaunu uzņēmumiem, protams, tas, kas mani satrauc, tās ir tās tendences, ka šeit ir mūsu reģionā ir ārkārtīgi daudz gudru cilvēku, kas rada šos jaunu uzņēmumus. Bet tā problēma tā, ka šie jaunu uzņēmumi tajā brīdī, ka viņi sasniedz to līmeni, kad tas hokejs tiks jau parādās, ja viņš aizmetās uz ASV vai Āziju un tur viņš viņu realizē, jo šeit viņam tas attīstības potenciālam ir griezti dažādu, jo unikorns nerodās, viņš nevar rasties tikai Latvijā, viņam ir globāls mērogs jāietver, ja. Un Latvijā viņš var uzsākt to savu izaugsmu, un tad viņam jākļūst globālam. Un tā, kad tu auc pa globālu uzņēmumu, ja tev ir pārpat 20 regulātori, kas tev regulē Eiropas Savienībā, ja tev ir visu laiku, tas tev grūti kļūt globālam. Ja? Un ja tu aizbrauc uz ASV, tev tas ir daudz vienkāršāk. Un tāpēc arī mūsu un Eiropas Savienības pensiju fondi ceļos turieni un iegulda naudu šajos jaunu uzņēmumos, un viņi attīstās tur. Es pats biju San Francisco un redzēju, kāds viss notiekās, un redzēju, kā tās vienreģu fabrikas strādā, un cik daudz mūsu Latvijas jaunu uzņēmumu arī aizbrauc līdzi un arī mēģinot piesaistīt finansējumu, kapitālu. Ārkārtīgi daudz vielas pārdomām, bet, protams, mums vajag daudz gudru cilvēku, kas spēj radīt šīs jaunās idejas, daudz cilvēku, kuriem ir šis ideju radošums un domu lidojums tiešām izdomāt kādas jaunas lietas, bet tikpat svarīgi ir arī dot viņiem iespēju skeilot to biznesu arī šeit pat Eiropā. Un tas ir jautājums, kas ir jārunā Eiropas līmenī. Es par to runāju, pat kā biju Polijā, kad mēs tikāmies visi Eiropas ekonomikas ministrā, bija man galvenā tēze kolēģiem, ņemam no šīs birokrātiskās barjeras, uzticamies viens otram, samazinām visas šīs te prasības, kas mums ir, domājam savādāk, jo, ja mēs salīdzinām Eiropas attīstības un tendences un ASV attīstības tendences, kā ir ASV attīstījies pēdējos 10 gados un kā Eiropa, tās atšķirība ir milzīga. Bet, ja tu paskaties, kurā vietā tas viss ir noticies ir pamatā
jaunu uzņēmumos. Pamatā Amerikas viss atrāviens ir jaunu uzņēmumos. Silicon Valley. Jā, bet tāpat laikā, ja mēs paskatāmies sīkāk, piemēram, kur radušies ir patenti, kur radušies ir atkal atgriežamies Eiropā. Un te atkal zināšanas uzģenerējuši daudz idejas, kas ir realizētas Eiropā un pēc tam kopētas Ķīnā. Ja, tur, viss šies tāds cikls, un mēs smuka viņus pēc tam regulējam. Kāpēc mēs to darām, nesaprot. Un tas ir, tā ir lieta, kas ir konkrēti jāmaina. Un man arī ir ļoti labs kontakts arī ar pasaules šiem lielajiem tehnoloģiju uzņēmumiem, kā piemēram Meta, Microsoft, Google. Mēs viņus ļoti labi apmeklējām San Francisco, mēs viņus visus apmeklējām viņu uzņēmumos. Bet mums tie kontakti, mēs vēl joprojām kopīgi strādājam, un tieši par regulējumu jautājumiem, ja viņi ļoti skaidri parādīja to, kur atrodas pasaulē starp 50 jaunu uzņēmumiem, kur ierindojās kāds no Eiropas uzņēmumiem, ja, kur parādās viņš, ja tas kaut kādā 30. vietā, kaut kur tur Vācijas kaut kāds uzņēmums parādās, ja, kas ir, tas nav ok, un tas iemesls ļoti vienkārši, un tas iemesls ir tā pārregulācija. Un mēs ar šiem uzņēmumiem, lai cik interesanti tas būtu, arī ar viņiem mums bija, piemēram, viņi saka, savu uzņēmumu problēmas nodefinē. Mēs viņam sakam, lai palīdziet mums, iedodiet, paskatiet, kas jums traucē Eiropā, lai jūs varētu attīstīties. Viņa mums saliek 10 punktus, ja? Tur konkrēti tur bija viens no šiem lieliem, viņš mums uzlika 10 punktus. Es šeit pat ministrijā sasaucu Latvijas uzņēmumus, ja, kas darbojas tāpat jomā, un saku, kolēģi, vai šī jūsuprāt ir Eiropas mēroga problēma, kas traucē jums attīstīties? Visi tie punkti viņiem sakrita, pilnīgi visi punkti arī mūsējiem sakrita, tikai mūsējiem nekad nebija uzdot šis jautājums. Viņi varbūt, ja viņam tā tieši papīri nepaprasa, ja viņi nemaz nebija tā kā padomājuši par to, ka mēs taču caur Latviju, mēs arī esam Eiropas Savienības dalībvalsts, mēs arī varam caur Latviju rosināt tās lietas mainīt, un mēs to cits starpā maijā būs Briselē, būs ministru atkal kārtējā tikšanās, būs jārunā par nākamo konkurētspēju, un mēs no Latvijas jau piedāvāsim ļoti konkrētus risinājumus, piemēram, lai digitālais vienotais tirgus Eiropā tiešām būtu vienots. Un mēs viņus izstrādājam kopā ar šiem lielajiem uzņēmumiem, bet tāpat laikā arī ar mūsu uzņēmumiem, kas ir, un mums Latvijā arī, tas pats ir tiešām ir tik daudz uzņēmumu, kas sevi piesaka kā potenciālie startupi, tur medicīnā, tur fotonikā, tur viņus var saukt, ja, kas jau ir jau reāli šauj augšā. Ja, hokejs tik. Jā, jau viss notiek, un mēs viņus dzirdēsim. Bet šeit ir divas sadaļas, lai to visu. Tas ir viena sadaļa ir regulējums, lai regulējums ļauj, un kas man tiešām gribās, lai Eiropā arī visi saprot to, ka tas regulējums reāli traucē. Mēs pazaudējam gan savu ieguldījumus, kas ir vienkārši viņi nenotiek šeit. Mūsu paša nauda, viņa aiziet iegulda naudu pāri okeānam, un ražotās inovācijas tur, hokejs tiks notiek tur, kaut gan viņš ir radīts šeit Eiropā. Un man bija ar šiem lielajiem uzņēmumiem arī, mēs esam gājuši cauri datiem, kad potenciāli unikorni šeit ir milzīgs īpatsvars, tieši mūsu Baltijas reģionā, Latvijā, jaunu uzņēmumu īpatsvars uz iedzīvotāju un vispār reģionā viņš ir ārkārtīgi augsts. Te ir tās idejas, bet visiem tiem uzņēmumiem, ja tu seko tālāk viņa attīstībai, visi, kas, viņš iet un viņš aizpeld prom nevis no Latvijas, bet no Eiropas, viņš aizpeld projām. Un viņa izaugsmes griesti ir Eiropas regulācija. Tiekam ar to galā, viņš paliks Latvijā, viņš nekur neaizbrauks, un viņš šaus ārā Eiropā, ja, un te radīsies arī pašai Eiropai, atgriezīsies tādā veidā tas izaugsmes ceļš. Un tas ir Tā ir tā viena no lietām, kas jādara. Mēs maijā startēsim ar priekšlikumu kopu, aicinot arī Eiropas kolēģus un Eiropas komisiju pārskatīt dažādas regulējumus, varbūt no kaut kā atteikties, lai mēs varētu atgriezties pie kaut kāda stāsta par Eiropas kopēju izaugsmu. Tā ir viena lieta, un otra lieta, protams, ir gudri cilvēki, kas to
Pagājušā nedēļā es klausījos Latvijas radio, no rīta bija viena intervija. Es to puisi aizmirsu, kā viņu sauc, lai viņš galvenais, lai neapvainojās, bet tiešām viens jauns uzņēmuma pārstāvs bija un skrēja tādu rīta krosiņu, un tad klausījos viņu, un tad viņš arī minēja to galveno lietu, kad, piemēram, tādā Latvijā tiesiskā regulējumā dibināt jaunu uzņēmumu ļoti vienkārši, salīdzinot ar citām valstīm, tas ir ārkārtīgi forši. Un atbalsta programmas arī. Atbalsta programmas ir, jā. Bet galvenā lieta ir vajag vairāk gudrus cilvēkus. Vairāk vajag cilvēkus ar augstākām zināšanām, un te mēs atgriežamies pie tā kripto, kad viņi var uzsūkt šeit šos te talantus. Jā, jo mums ir diezgan daudz labu piemēru, kas mums rāda, ka šis te kripto bizness ir iespējams. Par regulāciju. Kā tev šķiet? Tas pats arī, šobrīd ir kripto regulējums, bet tā nav slikta lieta, tāpēc, ka tas no šī te grey zone un no tā, ka kripto, kā jau tu minēji, neviens vairs nesaka, ka kripto ir lamuvārds, jo kripto jau lēnām jau kļūst par ikdienu, un mēs arī ziņu virsrakstos arvien vairāk un vairāk redzam, ka kripto ir kaut kas tāds, kurā pat parasts cilvēks jau sāka apsvērt iespēju, kurš nekad uz to nav skatījies, ka varbūt tas ir labs investīcija objekts. Bet par šo regulāciju esmu kaut ko pausu galam dzirdējis, ka mākslīgais intelekts kaut kādā brīdī arī Eiropā sāks kļūt regulēts. Kā tev šķiet, vai tas arī nav tāds tā kā stopkrāns Eiropai, jo Amerika atkal aizlidos pa priekšu? Jā, man mājās ir tās meta saules brilles, jā. Un Latvijā es varu ar viņām klausīties mūziku, es varu ar viņām parunāties, pafilmēt kaut ko, ja tur nofotografēt kaut ko. Visādas foršas funkcijas viņām ir, jā. Ja es aizbraukšu uz Lielbritāniju, es jau varbūt viņām varēšu paprasīt jau piemēram, lai viņi vizualizē, un izstāst man, ko es redzu priekšā. Ja, ja es aizlidošu uz Ameriku, ja, tad tur man šīs brilles jau varbūt pilnīgi noteikti izstāstīs, nezinu, ja es paņemšu kādu spāņu grāmatu, ja viņas man iztulkos visu to, kas tur, es nerunāju spānis, bet viņi man iztulkos visu to tekstu, latviski austiņās viņi man izstāstīs to. Un tas ir regulācija. Tas ir regulējums, ir tas, kas ierobežo to. Principā viena tā pati lieta, mainot valsts, man būs pilnīgi cita pieeja tam, kādu labumu es no šī produkta varēšu saņemt. Jā, piemēram, vājredzīgie vai neredzīgie, viņiem no šādām te brillēm tas ļoti atvieglotu viņu dzīvi, bet Latvijā viņas nevar izmantot 100%. Eiropā, jā. 100% tieši no tā, kad konkrētais uzņēmums viņus nav palaidis, jo regulējums viņam neļauj to darīt. Jā. Pilnīgi visus labumus izvilkt ārā no tā produkta, ko viņš var. Un tas ir tāds piemērs, jā, tāpatā man tas viens no piemēriem ir, kad 10 gadus atpakaļ Latvijā, šeit pat Biķerniekos, daži kilometri no šejienes, es atceros, kad testēja pašbraucošās mašīnas. Ja, viņas tur braukāja pa Biķerniekiem, paši mašīna brauc, ja, tur septembrī bija San Francisco 1000 tādu mašīnu brauc uz pielu, visi mūsu delegācija, visi tur viņām vizinājās, tur visiem tas bija tāds brīnums. Tā skaitā es pats arī, kā piekšā tajā mašīnā, man tas bija arī brauc bez šofera, visi viņi piedalās reāli satiksmē, tā kā šeit pa Brīvības ielu, vienkārši viņiem brauc, viss tev aizved, ja tev šoferi nav mašīnā. Un tur tā ir reāla ikdiena, ja, un tur ir tās tehnoloģijas, kas... bet zināšanas mums jau tā mašīnām jau bija. Un vienkārši... Jau gads 10 atpakaļ. Jā, viss jau tas notikās šeit, bet tās mašīnas viņas brauc Amerikā, viņas brauc Āzijā, vēl šur tur viņas brauc, bet Eiropā viņu tādu, īsti man pateikt, kur ta viņa tā pilntiesīgi piedalās, ka jebkurš cilvēks var jebkurā brīdī paņemt. Varbūt ir kāda vieta, jā, bet es neesmu baigi... Es dzirdēju, Čehijā man šķiet arī testēja kaut kā līdzīgi, jo viņam arī valdībā bija ļoti pretīm nākoša šim te uzņēmumam un arī to pašbraucošo mobility aizmirst pēkšņi, kā angliski tas sauc autonomous vehicles. Jā. Jā, tā kā es domāju, tas ir iespējams un noteikti arī kādu brīdi mēs šeit pie tā nonāksim. Es ceru, ka mēs Latvijā arī pavisam drīz ierodīsim. Nav tā, ka mēs pie tā nestrādājam, mēs arī pie šī strādājam. Bet tur mums ir atsevišķi projekts, ko mēs mēģinām arī realizēt. Arī ar mūsu vietējiem uzņēmējiem cerams, ka arī Latvijā kaut kas tāds būs tuvākā laikā, jo es redzēju, ka tas ir iespējams. Tas nav nekāda nākotne, tā ir realitāte šodien. Un tad par mākslīgo intelektu, mēs nevaram izmantot mākslīgo intelektu Eiropā šobrīd pilnā mērā. Mēs to nevaram izdarīt. Tas regulējums šobrīd to ierobežo.
un dažādas regulējuma interpretācijas. Un, manuprāt, varbūt pārliek lielās bailes no tā, tā teikt, mēs nedrīkstam būt bailīgi uz šīm lietām. Tu viennozīmīgi sasmēries rokas, darbojoties to. Viennozīmīgi būs feili. Nav jautājumu par to, bet tie ieguvumi, ko tu iegūsi, to izmantojot pilnā apmērā, būs daudzkārt lielāki nekā tie potenciālie zaudējumi. Un mākslīgā intelektā es domāju, ka Eiropai ir baigi jāsņemās, lai mēs, šis arī tā ir lieta, kas ir, kur mēs visa pasaule starta šāvienā. Ķīna tikko apgāza vienkārši pilnīgi visu apgāt no to DeepSeek, kad viņi vienkārši hopā uztaisīja tādu, kur, visi mēs to redzējām, kas parāda to, ka jebkurš patiesībā tur var izšaut, jebkurš arī Latvija var izšaut tur, un mēs savā ziņā esam tomēr vienā līmenī visi, lai vai cik traki tas izklausītos, ka tur miljardiem investīcijas, un tu vari ar 100 reižu, 1000 reižu mazākām investīcijām nonākt vienā līmenī. Tas parāda to, ka jebkurš var, un tajā globālajā pasaulē mēs to pat kā pieredzējām. Un arī šeit regulējums būs izšķirošs. Cik tu ļoti šos valodu rīkus apmācīs pareizi un kā tu savā ikdienā to izmantosi, lai tur uzlabotu savu ikdienu, lai tu darītu darbus ātrāk. Mēs šeit ekonomikas ministrijā reāli skatāmies un vērtējam. Mums ir mākslīgais intelekts, mēs viņu velkam iekšā dažādos vadības procesos, piemēram, pie projektu vērtēšanas, ka to dara nevis cilvēks, bet to dara mākslīgais intelekts, un cilvēks pēc tam pārbauda. Mums ir viens projekts, kur mēs plānojam iedzīvotājiem atbildi sagatavot mākslīgo intelektu, kad cilvēks tikai pārbauda, ka tev tā atbildi ir, visi runā mēnesis baigi gari, varbūt tev viņu var iedot minūtē, uzreiz momentāli. Tu atsūti, iedodam tie jautājumi, jo bieži vien nāk ļoti līdzīgi, un normatīvs, kā mēs balstam, atbildi ir konkrēts, viņš nevar iet, tur nav interpretācijas, tur ir konkrēts likums, konkrēti noteikumi, uz kā mēs balstam atbilst. Tā kā tu vari apmācīt mākslīgo intelektu, lai viņš tev palīdz tie ikdienas darbā, samazina stundas, lai tu vari tās stundas veltīt kaut kam citam, un tādējādi radīt lielāku pievienoto vērtību. Mēs šeit ministrijā esam ļoti, un arī mūsu iestādes, mēs viņus ļoti motivējam to darīt, jo mēs saprotam, ka arī tas ir veids, kā tu vari būt ātrāks. Visi jau sagaida, ka tu vari būt ātrāks, efektīvāks. Šķiet ir neiespējami šos rīkus neizmantot. Tas ir, man liels prieks dzirdēt, ka jūs ministrijā to izmantojat, bet jebkurā nozarē, un ja mēs paskatāmies uz privāto biznesu, jebkurš, kurš šobrīd strādā privātajā biznesā, varbūt kurš pat nemāk viņus pilnvērtīgi izmantot, visi zina, ka mākslīgais intelekts ir kaut kas tāds, kas ir jāizmanto, lai optimizētu un uzlabotu dažādas procesus, un man prieks, kā jau minēju, dzirdēt, ka arī jūs tā darat. Mums tāda statistika, kad kaut kādi šobrīd no lieliem uzņēmumiem, manuprāt, 3. diena Latvijā kaut kur es tā no galvas tēt mēģinu, un man bija tikšanās ar, manuprāt, tas bija ar Microsoft, Microsoft bija, un tad viņiem bija interesanti dati, viņi saka, ok, tu domā, uzņēmuma vadītājs domā, kad viņš izmanto mākslīgo intelektu, 30% domā, kad šis uzņēmums izmanto mākslīgo intelektu, un tad viņiem ir dati, jo viņi jau redz, kas viņus reāli lietoja. Viņi saka, klausies, viņi it kā domā, vai ne 30, bet patiesībā 70% viņi lieto viņu darbinieki, kuriem varbūt tas uzņēmuma vadītājs nemaz nezin, ka viņi reāli ikdienā izmanto, viņa staffs, viņa tīms reāli izmanto to, lai būtu efektīvs. Tā kā es domāju, ir ļoti daudzās vietās, kur ikdienā cilvēks nemaz nenojauš patiesībā mākslīgais intelekts jau ir klātesošs, gan publiskajā pārvaldē, gan privātajā sektorā, gan ikdienā, ejot pāri pie Luksafora, varbūt mākslīgais intelekts bija tas, kas izdomāja, ka tā zaļā gaisma tieši tā ir jāieslēdz. Exactly, tieši tā. Jā. Ok, pāris lietas, ko mēs no šodienas varam paņemt. Mums ir super daudz gudru cilvēku,
kur taisa superforšas kompānijas Latvijā. Nevajag baidīties no vārda kripto. Man liels prieks, ka tu arī pieminēji, ka tas nav nekāds lamuvārds vairs. Tas tā jau ir lieta, kas mums ir ienākusi ikdienā. Un regulācijas. Regulācijas ir tomēr tas, kas mums diezgan lielā mērā bremzē. Man bija saruna arī ar Viesturu Tamužu. Un, principā, inovācijas ir tas, kas mūs dzen uz priekšu, nevis regulācijas. Jo regulācijas visu, ko mēs esam izdomājuši, diezgan lielā mērā nospējuši. Pieminēja arī par Ray-Ban Meta saules brillēm, pilnībā piekrīt. Tas nav tas pilnais potenciāls, kā viņām būtu jāstrādā, bet aizbraucot uz Ameriku, tas jau ir pavisam savādāk. Bet jā, liels prieks par to, ka tu skaties ļoti inovatīvi un perspektīvi uz to, kad vajag optimizēt procesus, vajag strādāt ātrāk un vajag tiešām skatīties uz virzieniem, kur varbūt citi vēl neskatās pilnā apmērā ar plaši ieplastām acīm, bet tu redzi potenciālu. Un varbūt pēdējais jautājums tev. Mūs noteikti klausās diezgan daudzi, kuri vēlas vai nu jau ir procesā izveidot savu jaunu uzņēmumu. Es ceru, ka kripto nozarē un kripto vidē, vai arī jau vai tikai skatās šo te virzienu. Ko tu novēlētu šiem te cilvēkiem, kas vēlas uzsākt savu biznesu? Uzņēmēji, man reiz Aigars Rostovskis, LTRK prezidents, teica, un es viņam pilnībā piekrītu, ka uzņēmēja lielākā vērtība, vispār vislielākā vērtība uzņēmējiem ir viena, tā ir uzņēmēja griba. Un tas jau ir vērtība. Ja? Un ikvienam, kas grib nodarboties ar uzņēmējdarbību, es novēlu sākt to darīt. Nebaidīties, kļūdīties. Ja kļūdīties, tas nekas traks, tais nākamo biznesu. Kļūdīsies, varēs nekas tas tais nākamo, un tad nonāks pie tā savu vienreiz. Tev ir jāiet un jādara. Tev ir jātic pašam saviem spēkiem un tiklīdz tu sāksi pirmo soli. Bieži vien vajag izdomāt. Kas tur būs un kāds viss būs, bet ir jāsāk tas darīt. Sācam mazām lietiņām, dabūs to āķi lūpā un ies uz priekšu. Es pats savulaik jaunībā studentu gados esmu bijis biznesā, es zinu, kā tas viss ir. Tas vienkārši tu sācam mazu lietiņu un tu aizraus tev un tev aizies un tu vēl attīstīsies. Tāpēc uzņēmējiem vienalga kāda būtu tava ideja, vienalga vai tas ir cept speķi pīrādziņas vai taisīt jaunu kriptovalūtu, ja? Vienkārši sāc ar to pirmo soli un tu redzēsi, ka tā bija laba izvēle, ka tā bija forša izvēle un ka tu esi iegūst to brīvību, to dzinuli, ieraudzīt pašiem savu uzbūvētā mērķa rezultātus, gūt no tā labumus un iet uz priekšu. Tas ir neapšaubām laba sajūta un kā ikviena lieta, ko tu dzīvē radīt savu biznesu, tas ir lielākā dāvana, kas cilvēkam var būt, audzēt to attīstīt. Tas ir Un tā iespēja dot ik vienam cilvēkam. Un visā tajā startā ir tikai viena lieta – sāc darīt. Viss pārējais nāks un izdosies. Super. Paldies tev, Viktor. Paldies.